šodien, es bišķi pastāstīju par programmiņu, kas mums šodien gaida. Māris ļoti citīgi un daudz rakstu dzēju pa vasaru, tā kā šodien dzēja būs tikai pa vasaru. Kaut gan tā vasara lido kā pilnīgi šitās. Bet mēs ar gaudu noklausīsim jaunu dzēju, kuru uzrakstīt pa vasaru. Varbūt tā arī kaut kas, beidz. Jā? Nē, būs arī. Jā, pirmā daļiņa mums būs kaut kur stundiņu ar kafejķiem plus mīnus. Tad būs pauzīt uz kafiju un teju. Un turpināsim ar otru daļu, kur mēs arī pavadīsim ar Māri. Jo šodien viņam benefīs višķi tāds. Lūdzu, Māri, sāksim, ilgi nerunāsim. Jā, bet sākam. Labvakar visiem! Ļoti liels prieks, ka esat ieradušies šeit jaukajā saulainajā vasaras dienā. Tātad, ko par sevi es varētu pastāstīt, tad dzeju rakstu jau no kāds 17 gadu vecuma, kad es uzrakstīju pirmās rindiņas savām primitīvajām dziesmiņām. Mans tētis, televīzijas diktors Juris Lapiņš, viņš ir vadījis arī vairākas raidījumus arī Latvijas televīzijā. Līdz tam, ka viņš pieteica raidījums, reizēji panorāma ir lasījis, un bija tāds raidījums Rīta stunda, ko viņš kādreiz pats arī ar Ilmu Rugāju ir vadījis, tur bija dažādas sižetes dienas rītā, visu kaut ko, un tad vienā brīdī televīzija izdomāja, ka var taisīt izklaidējošu raidījumu, tā kā spēle, tad ir kaut kādu laiciņu pārņēma valdes meldēs, tas, kas radioskola programmu vadītājs, Un tētis piedalījās 2 reizes, un vienā no tām reizēm, kad viņš piedalījās, viņš vinēja tādu bērnu sintezatoru, kurā viņš pēc tam pat taisīja adapteru mikrofonu. Viņam bija tikai baterijas, vairākus mēnešus, pusgadu principā. Domāju, kā tas būs, ka viņi beidzot varēs ieslēgt. Un tad, kad beidzot es tiku pie tā adapteru, pie tā mikrofona, tad es sāku rakstīt pirmos tekstus. Nedaudz dziesmām, tad bija tā pirmā saskara, tad tālāk jau tā nopietnāk, jau es sāku dzejot, man palika 18, jau 12. klase. Piedod man. Vajag iedot. Jā, viņa piecinās. Vājos manīgi. Jā. Kādā brīdī es kaut kam kopēju, tas nozīmē. Tieši tā, mēs zinām, kurā. Apstājies pie 12. klases. Jā, es apstājos pie 12. klases, Rīgas 6. vidusskola. Jā, mēs bijām 3 12. klases, tagad skatoties, kas notiek vispār ar uzņemšanu vidusskolā, grūti. Daudz visi grib tikt, un visi netiek, man paveicās, ka es tomēr tiku. Tā, tātad septembris, dzejas dienu mēnesis, tas bija viens no Aleksandra Čaka jubilejas gadiem, te iesākuma arī jau skanēja nedaudz no Aleksandra Čaka dzejuma, ko mans mammas brālainis, Egonis Valters, ir izrakstījis skaistu mūziku ar Čaka tekstiem, un man arī bija tā pirmā iespēja iepazīt Aleksandru Čaku, mums katram bija iedots dzejas motīvs, kur bija jāuzraksta dzejols. Un tad katram 12. klase veidoja iestudējumu, un tad es un dažas laisti izdomājām, ka mēs neko negribam iestudēt. Mēs labāk latviešu stundā pasēdēsim, atpūtīsimies, neko nedarīsim, tad kamēr pārējie tur iet mēģināt. Tas beidzās ar to, ka mūs ar beigās iesaistīja visā procesā, tad mūsu dzejoļus lasīja, protams, kāds cits, bet mums vajadzēja tur tēlot kokus, lapus mētāt, tad gaisa kā jau rudenī visu pirmā pieredze uz skatuves, tā teikt, Tad jau nāca arī Ziemassvētku laiks, decembris, vasaras un viss brīvlaiks, brauc pie kāds māmiņas brocēņus, māmīti tur dzīvo, tad mēs tur dārza piekopjam visu un tā, un mums tur bija daudz dažādi bērni apkārt, un blakus kaimiņu ielā, tad dzīvoja Dons ar savu ģimeni. Tur var izstāstīt daudz dažādas interesantus notikumus, ko tik mēs neesam pieredzējuši, kad Tona vecāki nebija mājās. Tad, protams, šķūna
sapnītī, iedegta svecīte, izsaukti gari, ko tik mēs tur nedarījām. Tad pa vakaru tik barisi, zvaigā par to lielo māju, tad vai tuvītās kāds izlīdīs no kakteja. Jā, tā kā esam izdzīvojušies un tā kā jā. Un Dona vecākajai māsai Kristīnai bija sintezators, kuru mans jaunākais brālis, man ir 2 brāļi, ar jaunāko man ir 5 gadu starpība, ar vecāko 10. Tad jaunākais brālis ar Donu paņem to sintezatoru, astiet uz to mūsu vecmāmas māju, pakuņperē, viņiem, protams, sapnī. Māris ierauga uzreiz normāls sintezators, bet pirmo reizi dzīvē tikšanai normāls sintezators kaut ko paspēlēt. Jā, un tad mēs sāku taisīt pirmās dziesmiņas, tad es tādā, mums bija tāds šoibu kasetnieks, dubultais, kuru varēja patīt uz priekšu līdz nākamai dziesmai, tad mēs tās kasetniekā ilgu tādu, jā, kasetīt un sāku taisīt dziesmiņas, pats sāku pirmos tekstus kaut kādus rakstīt, tad paņēmu arī citus tekstus, kur Jānis Peters, Artūrs Gobe, Jāzeps Osmanis bija tāds vecmāmiņa padomu laikam krājums soļu. Atvērt kaut ko par rudzu drūbu, atvērt kaut ko par mīlestību, tad ir soļi. Tāpa pirmās dziesmiņas. Jā, un tad es jau skolā strādāju, tad es iedodu vienam tētim, kurš pārāk ciparu formātā, tad es saliku YouTube'ā un Everybody Here We Go, aizgāju tautās. Jā, to par manu vispopulārāko dziesmu, jo sākās arī Neuztraucies traucies laiks, kad es izdomāju vienu pavasara rītu uztaisīšu rītas veicienu, tā pirms darba, pirms skolas un tā. Jā, starp strādāju teiks skolā par pagrienotās grupas skolotāju, domāju, no rīta jau uztais kaut kāds rītas veiciens. Ieskaņoju, ieliku Facebookā, ieliku Instagramā, aizgāju tautās. Runāju, protams, visu kaut ko, liku pa labi, pa kreisi, kur vien var ielikt. Es pat gāju pēc skolas no sociālā pedagoga prasīju, ko man darīt. Es saku, Māri, neuztraucies, izbaudi popularitāti, viss ir normāli. Un tad es gāju pēc ko man neteica skolotājiem. Māri, es teicu, neuztraucies, traucies, es pozitīvs. Ļoti patīkami, poši tā sajūta, jā. Tā sākās manas popularitātes vilnis, jā. Zeju rakstīju diezgan dažādos laika periodos, tā nopietnāk sāku rakstīt 2000. gadā, kad tēvs nokās uz nāves slimības gultas, jā. Tad daudz rakstīju tā, katru gadu pa biškam kaut ko rakstīt, tad sākās portāla Rēteksti laiks un draugiem LV. Un tad man uzrunāja Dace Junimane, teica, Mārta, rakstīt zeju, bet tu negribi piedalīties kopkrājumā. Tā to kopkrājumus, protams, nepaņēmu līdz to, ko es gribēju paņemt. Tad pirmais kopkrājums Baltais klusums par ziemu. Pirmo reizi iepublicējos, un tad es viņu kaut kur domāju tā, kurā vietā es viņu esmu nolicis. Un tad pavisam nesen, pirms pāris nedēļām, pāršies to plauktāns visas savas grāmatas, kaut kur aizmugurēs, tad papīru skatos, ir mans kopkrājums. Tā kā nav nekur pazudis, jau bija nobēdājis, ka viņš ir pazudis, jā, bet tas bija pirmais mans kopkrājums, tad jau arī Facebook laiks sākās, iepazinos arī Ragnēs Ezerozi, un tad arī Ezerozi grāmatās tapu vairāk kopkrājumu, jā. Dompērlēs tad ir tapušas manas pirmās autora grāmatas Patvērtām durvīm un mītļu kalēs. Tad vēl tur šādi tādi kopkrājumi, daudz laimes Latvija. Jā, Ezerozi grāmatās man ir diezgan daudz kopkrājumu, pēdējie, kurus arī pēc pasākumu, kas vēlāk droši varēs arī gādāties, tā notiek tikai vienreiz dzīvē par mīlestību. Tad arī ļoti skaists kopkrājums Līgo mana Latvijas zeme, tad tiešām Agnesē jāsaka ļoti liels paldies ar skaistām fotogrāfijām, jā, par Līgo svētku tematiku, jā, un šādu ticējumu, tautas dziesmas, skaisti vispār, jā. Jā, tā kā ik pa laikam kaut ko rakstu, kaut ko izdodu, briestu kaut kad autora grāmatai trešajai, jā, kaut kad. Tā. Tas tā īsumā par mani. Tad šodien mēs galvenokārt runāsim par vasaru, jo man pēdējo vairāk laikā sanāk tā, ka tā dzeja top ļoti ciklus. Es viņu rakstu, konkrētais gada laiks, tad es arī ziemu, tad es rakstu par zīmu, tad rakstu no pavasari, jau vasari, pa vasari, rudens, tad par rudeni, un man no rīta, kā pasaka tā,
Mārta šodien uzrakstīja dzejos, paskatos, saka, mīļot cilvēku, es kaut ko nejaucu, tad šodien neesmu plānojis. Man darb, man tur šis, man tur dārs, man tur reiz jātais, man nav laika rakstīt dzeju. Tad vienā brīdī tu saproti, ka tev uznāk tā iedvesme, ka tev jāņem un ir jāsējās klāt, un tev man jāraksta, jā. Vai tu pasties ārā pogu, saulīt spīd, mākoņi slīd, jā. Jāraksta dzejos, jā. Vai tur rozes skaistas iet, vai tur tauriņi kaut kur pa sētu lido, jā, vai putnas kāds ielido sētā, gribās kaut ko uzrakstīt, jā. Te es rakstu citreiz arī pa nakti. Un mosties saprot, ne, ka jāsvēst tā gaismu iekšā un jāpierakstā domu, un rītu vairs neko neatcerēsies. Tā visiem. Jā, tā ir viss, tad ir. Nu jā, tā kā tā, tad kādu laiku braukāju pa Latviju, pēc tādām pilsētām, pirmais ciklus laikā man Kuldīgai, tā pa Kuldīgas mistērijas, pāris dzejoļiem, tad Jelgavā, arī vairāki dzejoļi, gan Čaksteni, gan Noriņai, tā pa dzejoļi, jā. Par Rīgu arī daudz ko esmu rakstījis, par likteņu dārzu, vēl par cēsīm arī. Tā visur, kur aizbrauc kaut ko apsēžos un pierakstu, uzrakstu. Jā, kitreiz arī daudz ir tapuši sēžot Rīgā, pie Pastēja kalnā, vai pie operas, jā, vai Daugavā, jā, par Rīgu uzrakstu, vai pie jūras, vai vecāčos, vai majoros, sēžos, un tā ir daudz dzejoļi ir tapuši, jā. Un ar dziesmām ir tā, ka tu uzrakstot dzeju, tu saproti, viņš labi izskan, un tu gribās jaukt un te mūzikā, bet tu izdomā to melodiju, tā kāds mājās atver to mūzikas programmu, kaut ko sāc meklēt, paskaties, kas tev der, visi ritmi, visi basi, visas melodijas un instrumentācijas, un atkal dar kaut ko savies, un tad tā tas palēnām tu. Kamēr tā programma bija pieejama, tad es nepiešu laiku, es nedaudz kaut ko taisīju. Tagad jau vairāk nāk mākslīgais intelekts, tad es salieku visu savu dzīvojas mākslīgajā intelektā, viņš uztais ļoti skaisti izpitēs, tā viņš uztais, tā paklausies, nē, šitā man nepatīk, tā esam nākamo uztais, šitā man patīk, jā. Brīžiem ir tāpat vairākas reizes taisīt, kamēr viņš kaut ko satājas un saliek visai tā iekšā, jā, bet skaisti. Un jūs neticēsiet kaut kā ap 600 dziesmām jau es esmu uztaisījis pāris mēnešu laikā, principā, kaut kādā aprīļa laikā, bet es pirmo reizi pamēģināju, sapratu, cik baigi interesanti tas ir, jā, viņš uztaisīt, kā. Bet tas ir tā, tu saprati, ka rīt pamosties tā, man tagad gribās kaut ko te Facebookā jaukt vajag. Nu, kā tu liks vienkārši to dzēju un nejaustais un precīs, un tad jūlies, un tad viņš uztaisīt, jūlies tā. Jā, un par dziesmām runājot, tūlītās arī jūs dzirdēsiet vienu dziesmu, kurai gadi jau vismaz kā 10 varētu būt, kad es viņu uzrakstīju saistībā ar vasaras tēmu. Staigāju par Rīgu, meklēju Rīgas akcentus, bildēju visu kaut ko. Vienkārši tā dzeja sanāca tik interesanti, ka es domāju, ne, ka tur der dziesmu. Vai dziesmu, tā nu tapa dziesma ar nosaukumu akcentu.
dienas līdz, braucās pa vējām, ko tādam padarīt, kā krītošas zvaigznes, debesu placīs, līdz priecīgā tavām, sapņainām acīm, ziedu paklai, tajās un bildi, runādes vējā toņu, monādes bildi. Tagad, protams, autors pateikt, tas ir mans video maksājums, tajā laikā video tā, es visu samontēju savu kopā Un koka kafija, ielu malas galda, krēmīgās kustās, akcenti bauda, mūzika sarunu un vēja dzīta, Uzrunājošā pirmā ierakstīta, karošu dakšiņu nāžu bīti, pārtitūrās izskan klīti, šai dziesmā pārstrauļot vēsulīti, par ikdienas prieku, raizēm un spītu, sāk līst akcenti, strauji savu rītu, brīdi pa sprīdi, uzskaņos rīgas, šis mainīgās ir, verkusijas, Urbango priekus, kā viņi ik brīdi, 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 Urbango priekus, kā viņi ik brīdi. Rīta sveicienu, kad miegs vēl acīs, basām kājām tu izgāji takās. Rozēji piekļāvies pilienas rases, no vakardienas negaisa velzējošās atblāzmas. Lokas saustaru apņemtā krūmā, bišu rotaļu ierastā ritmā, ziedi šūpojas lēnajā vējā, tu nemanāmi tam garām aizslītēji. Viens mirklis var pacelt spārnos, tik tuvs un pazīstams ir viss. Tavos acu areālos atmīdz zilās debesis, uztvert nedaudz lokanā vēja, traukties mākoņu tuneļos, neaizmirstamā līkoču deļa, pieneņu pulku midlājos. Pa zāles tiltu ar krāsu mirdzumu ik viena zieda burvības ieskauta, caur pretīs līdošiem gubu mākoņiem, starp zālē sakritušiem zeltainiem āboliem. Ar rīta sveicienu, kad vieglums vēl kājās, dungoja klusi dārzā savās mājās, debesīs mākoņi apskaužot krājās, palika mirkļa burvības ieskauta. Izkūp gaisā drūmās domas, pārdomu pilnas ceļa somas, putnu tramvaju līnijas, pārklājas projām aizviļas. Ar rīta sveicienu mūsu ēnas, sabijušās tādas lēnas, rakstu rakstiem pār zemi laižas, skaista mūsu zeme, skaista. Es smejos, ka dzīve ir skaista, kā vējš tavus matus spēš jaukt. Ievelkam spirto vasaras gaisu, kā lidmašīnas sirds trauc, un skani man kā ģitāru liegi, pāri dārzam aizlidos smiekli. Tavas acis manī veras liegi, savies kamolā sajūtu diegi. Būšanas un nebūšanas, svarīgumi un niegi, birds kā rožu ziedopiņus, virtenē tos liekam. Cijājam vērtības dzīves sietā, no saules lēkta līdz vakara rietam. Laiks visu saliek pa vietām, katram mirklim, lai skaists ietvars. Manas rokas tev viegli pieskaras, katram savi sapņi un ieceres. Vasaras smalkumi, skanīgi ieskanas, virmos maidi un žilbina nokrāsas. Es pieņemu to, kas ir bijis ar mums. Dzīve ir neparedzams noslēpums. Vairāk priecāties, mazāk skumt, ikdiena, lai mērķu
Noraugos es mākoņu tēlos, tauriņi jau ziedos sēž. Augusts atnāk plašu soli, ābolis teikt briest un krīt, raisās tikumi un godi, spāris jautri garām slīd. Lokšiem rozā ziedi veras, dāvijām ar pirmais zieds, sārtas avenes briest ceros, vēl par vasaru man prieks. Rītos mīgo ceļas balta, koku zaros dzenis skaļ, vieda diženām stalta, dzīve manu laiku maļ. Stārķis spārnas pleša vēju, krāšņus mirkļus glezno sirds. Dzīve piešķir tik daudz spēju, manai laiku ražens puids. Man tad vēl viens tāds zejolis, man gribējās kaut ko tādu saistībā ar Dievu, bet man nebūtu tāda vajag ļoti reliģiski, bet tā, ar Dievu, ar dabu, ar Latviju un visu, un tā ļoti skaists zejolis, ko es arī jau mākslīgai intelektuāli arī biju priecīgs par skaisto dziesmu. Dieva mūži, Dieva jostā ievīts mūžs. Vēlos es ar vēju skrieties dzīves straujos līkumos, un ar tevi kopā smieties, atklāsmes Dievs abiem dos. Paties es un neizliekos, tikai tā var sevi gūt, ienirstā bez jūtu spietos, tuvāk tev es vēlos būt, un pa iestaigātu ceļu savus mērķus zirgs triekt, dzidrā ezerā mēs ejam, esi tu mans saules riets, manī norieti tu skaisti, un no rīta mūsties augst, izteiksmīgi dienas vaipsti, vējam neļausim tos laust. Tu jau zini, tev es varu krāšņus rožu dobes rakt, un ar liegu gaismas tev mēnesis būt, kad atnāk nakts. Neieciklējos uz vārdiem, tie kā dūmi gaisā kūp, vērtība nav kaviāros, Dieva jostā ievīts mūžs. Paliekošais. Pasaules skaistums mīt katrā pašā. Tava sirds vēlas aptvert plašumus, novēlot citiem, vēli sev pašam, izdarot dienu, košām sajūtu sakšām. Paliekošas vērtības mūsu mirkļos atnāk, jaunas atklāsmes dodoties atklāt. Maigām rokām vēlos noglāstīt atklāt, pie durvīm tev košākos ziedus atstāt. Un ceļo līdz košai vasarai. Debesīs saule jau sijā zeltu, mākoņos piesērpusi mūs. Es pilnu košai vasarai celšu, rūtis smaida pilnas būs. Nakts tauriņi gaismu degs, ozolu ēnās vakars degos. Nakts zvaigžņu segu seks, laimei nebūs augsti klejot. Gailis agri stundas skaitīs, zebuze gadus kūkos līdz, sirds tauriņi satraukti skraidīs, pie durvīm klovēs rīta spīts. Sargāsim savus sajūtu putnus, pārliecības kā lietus mums līs. Patiesas vērtības visās pusēs, katrs vasaras mirklis kļūs īsts. Ezeru ūdenī skalosim pēdas, iesim mežā melvenes ēst. Laiks ciedēs uzplēsās rētas, būšu tev velzējos ceļvieši. Sajust. Sajust vasaras elpu krūtīs, tā ar tauriņiem ceļa jūtīs. Strauji bēž grausīm pūtīs, pārliecību prom neaizpūtīs. Sajust saules pielieto telpu, lai savu mērķu sienu celtu. Darināt, stumt, ripināt, velt, šķēršus ceļā pārvērst zeltā. Sajust vēdošo ziedu smaržu, tie ļauj aizmirst visu skarbo. Savu dzīvi steigsimies darot, apņēmīgie visu paveikt varot. Sajust to straumi dzīves laivā, viļņu plūdumā straujā, te maigā, airēt, kuru laime modusies staigā, saņemt aiz rokas un skatīt vaigā. Sajust ecenci, laika trillerī spraigā, pārmaiņas ļauj iegūt un nesamaitā. Cik vēlmes, izteiktas valodā skaidrā, skat, lūgumi pavēles pārvērš smaigā. Sajust, ka vēlies no manis ko vairāk, nestapīties melos, kāpjot pāri aizām, mirkļus kā papīra lapu abi graizām,
sajūtu burbuļus, jautri laižam gaisā. Mana vasara. Mana vasara kvēl briedos, jasmīna ziedu smaržās tvan, rozes lilijas ver ziedas, bites liepās jautri san. Mana vasara smies mieklus, rīta rasā rudzos brien, matu cirtās krītē lietus, saules staļ bantes sien. Mana vasara spēja lidot, tauriņu spārniem gaisā ceļas, ceriņu kurpēs zvaigznēm zigot, mēnesi gaismā rīko dejas. Lakstīgala dziesmas skandē, ābeļu ziedu kleita pland, pērkontēvs to lūdzu stango, vasara, tu patīc man. Mana vasara bija logās, ābolos un plūmēs briest, saules staras mētā logos un ar putniem dziesmas dzied. Vakaros, lai saule rietā, ezeru viļņos laivās līd, lēpes noglāstā ik vietā, spožos zvaigžņu rakstos mīt. Jā, jau kādus pāris gadus es nezinu, vai es pa citiem gadu laikiem tik daudz ko esmu uzrakstījis, bet pa vasaras esmu uzrakstījis vairākus dzejoļus un tieši cenšoties iztēloties, kāda tā vasara varētu izskatīties, kas viņiem mugurā, kas viņiem kājās, kā viņiem nāk, kas viņiem patīk, un tad man tapa dzejolis pīpenēm matos vasara atnāk. Pīpenēm matos vasara atnāk, saule matos zeltu sienu, vēlos tavus dziļumus atklāt, unikālu tu man ar vienu. Tavā smaidā burvība dejo, tavās acīs dzirksteļo laiks, pie tavām durvīm sirds man klejo, esmu es paties, sirsnīgs un maigs. Magoņa ziedi atver dārzā, smaržu virkuli pār mums lej. Sirds ir tik karsta un gracioza, pavējo ieskauj un laižas dejā. Rasas viedos sēstas un smejas, prāts kā strautiņš tērcēs skrien. Kopīgi abiem mums kauni un lejas, dzīve bet viņus un šauko arvien. Ar vasaras smaržu gaisā man gribējās nāca vasaras svētki, pirms pāris gadiem man gribējās uzrakstīt arī kaut ko tādu svētīgu un tādu. Un tad tāpēc dzejolis ar vasaras smaržu gaisā. Rakšos zeltainos un mējās, ceriņos jau svētums mīt. Vasara nāk smaida sejā, dvēseles mums sasildīt. Vilkābeles ziedos košos, rīta rasā brīnums plaukst, margrietiņu pļavā došos, sirds kā sārtais magoņu lauks. Labklājību Dievs nes sētā, upes mežas pļavas glāsta, cauri dumbrājiem un mētrām, vasara brien veidot mākslu, krāsas, smaržas, pērkoņdārdi, tauriņi starp ziediem gūst, vainagi un uguns zārdi, vasara sauc svinēt mūs. Un tad vienu gadu man vasara nāca ceriņu kurpēs. Vasara nāk ceriņu kurpēs, pīpenes tā matos sprauž, siltumu dod jūrai upē, pamodina tos, kas snauž. Diena bites kvēlais dulciens, stundas tauriņš pārniem skrien, dzīves ir katrs elpas vilciens, vaini galvaigs mirkļus sien. Mākoņus nes straujā debesis, lietus lāsas dzenā vējš, varavīksnes lokā mēnes, kočetējot jautri sēž. Ābeles jau ziedus mētā, jasmīni un liepas plauks, vasara brien cauri sētām, katrs pieskāriens tai jauks. Asi dzelkšņi dzīves stīgās, kas kā rozes krāšņi zeļ. Tāds jau ir tas laika līvurs, reizēm klāsta, brīžiem dzeļ. Rītos vasara iet dejot, rasas lāsas ziedos met, saules staras ieber sejās, līsmi putni spārnus pleš. Vasara brien rapšu laukā. Vasara brien rapšu laukā, sārtas magones tur ber, sajūtas es beru traukā, sirds kā saule karsta den. Garām stāšķa kājām diena, cauri aizvejas un skrien. Neesi tu vairs te viena, pievilcība abus sien.
un kā upe plūsti manī, vilinošos krastos stāt, iekāp manā mirkļu laivā, ļauj man tevi vizināt. Ūdens roža tiltu pāri, vasara mums abiem ceļ, arvien augstāk lies stāvi, dzīves liftā laiks mūs ceļ. Uzmanīgi, neiesprūstot, augšu, lejup, dzīve nes, apstājas, kāds piespiež pogu, ienāk mūsu pasaulēs. Nebaidos, es izplastu rokas, piečeries man cieši klāt, dosimies mēs vēja rokās, perspektīvas nosargāt. Tā, tad es te sāku rakstīt jau arī pa vasaras mēnešiem, pa jūniju, pa jūliju, pa augustu, un tad jūnijas nāk ar rudzupuķēm. Jūnijas nāk ar rudzupuķēm, magonēm un ziņģēm skaļš, pērkon balsī zipšņiem pulsē, galvā ozola vainags zaļš. Vieglā zemeļa krāsas kreklā, savād bikses vējā blond, rožu kurpes pilnā spektrā, ieslēdz putnu dziesmu skandas, cerīna ziedus bārsta apkārt, lietus klāsēs peldes sniedz, saules arī krītu apklāj, baravīsnei aci miedz. Jūrā spēlēs ar putām, līdz ar vēļu viļņos skrien, zvaigznes naktī kaisa gusām, līgo naktī lec un zied. Magonis un naktsvijoles, āboliņus pļavās plūds, svētī dovis, laukus druvas, glaužas vasarai pie krūts. Ūdens rozēs ezermalā, viļņu šņakstos laivās klīt, diena aizvedam līdz galam, nakts tālriņos tumsā svīt. Saknes ieejājot. Jūnijas jūlijam sniedz roku, rozes košās krāsās plaukst, es tev savu sirdi dodu, plašs ir mūsu jūtu lauks, baltas, dzeltenas un sārtas, rītos rozes rasā laistās, rozā un pat divās krāsās, neizbāvē rožu skaistums. Tas nekas, kā sērkšķi, rožu zaļos stāvus klāj, izveicīgi tās ar mērķi, katru gadu zied un māju. Dienas noglāstava iedzeļ, katrs mirklis zelta vērts, trūkstošo prāts rod un piedzen, ieguldījums ir tā vērts, un kā taurenis es dodos, tavas ziedu stīgas klāt, katru vakaru pa logu, nāk sapņus ieejāt. Es kā mēnes gaisma esmu, tavai naktī mieru sēt, ierodos ar svaigu vesmu, zvaigznes tavos matos bērt. Jūnijas aiziet, un jūlijas nāk, un ar ko tad viņš nāk, par to tūlīt. Jūlijas nāk ar melanēm un ķiršiem, lilijās un liepziedos ieskauts dārs, pieskarties vasarai maigiem pirkstiem, sajust, cik burvīgs tās aromāts. Bezdevīgas līdz debesu jumā, pērkons tumšos mākoņos dun, sauli priekiem ārpus skumjām, mana sirds tevī belzi bur. Atnes saule kārtējos vēlmi, izkart vēseli, vaigi svilst, kā zivis ezerā traucas vēlmes, mēnesis pieaug, te atkal dilst. Pa lielceļu, kur smiltis put, sajūtas skrien, tām brīžiem put, sajauc vējš viskvēlākās domas, ik rītu tām piešķir jaunas lomas, ceļ ruzudruva un kviešu lauks, ļavai pāriskan mūsu balsis, zaķi un stirnas saspicē ausis, mums tango, fokstrots, klipsteps un valsis. Spāris strauj pār ezeru vodā, tīrus ūdeņus turtās godā, cidrs skatiens laimīgi mirdz, saules pirtī persīgs. Esam nonākuši jau arī līdz augustam. Augusts dālies jau sārto, augusts dālies jau kārto, āboliem viņš atļauj briest, avenēs sāk ienākt sārtums, tauriņiem joprojām prieks. Svelme rozēs strauji svilpo, mākoņu krēslā augstums sēž, lietus pļavās laukos tilpo, upēm aizsprostus tas plēš. Rīta migo, baltos svārkos, steidzīgus jau soļus min. Saule iesoļo pa vārtiem, savus spožos starus šķiļ. Vēl joprojām bites ziedos, saldo nektāru steidz sūkt,
varavīksne pāruiecas, raibās krāsās aizrit mūžs. Plūmes košumu nes dārzā, pusnaktī mums zvaigznes krīt. Iegūst tie, kas čaklu strādā, savu dzīvi piepildīt. Mēs viens otram vienmēr esam, kvēlojoši, kad dvēsmas dzirksts, mīlestību līdzi nesam, atklātinot tīras sirds. Un tagad vēl viena dziesma būs. Vienā brīdī man kaut kā laikam atnāca tas klikšķis, ka es gribu kaut ko savā dzīvē pamainīt, un tad es no skolas pārgāju veikt telefonu intervijas, tā kā ja kādreiz piezvana Māris no Norstat, tad jūs zināt, ka otra tāda Māra nav tikai viens, jā. Reizēm gadās sazvanīt, principā cilvēks prasa, vai jūs esat Māris Lopiņš? Sākumā es domāju, ka es drīkstu teikt, vai es nedrīkstu teikt, tagad jau principā drīkstu, jo kādreiz bija principā tā. Tas, kas tev ir uzrakstīts priekšā, principā to tu nolasi. Un tikai pamēģini kaut ko pateikt, tas, kas nav uzrakstīts. Tad reiz tev ir mīnus punkti jau uzraktējumā. Tagad principā jārod kontakts ar publiku. Tagad tas ir principā pats svarīgākais, jā. Un tagad man, principā, par tām aptājām vēl bišķīt runājot, bija tāds kurjos, principā mēs veicām aptāju par smēķēšanu, es tur visu nost, veicam aptājām dažādi cigarešu smēķētājs, kas smēķē parastās cigaretes, elektroniskās un karsētās tabakas izstrādājumus. Ka savu cilvēkiem nesāk jautāt, vai jūs smēķējat, man tā sīvēt prasa, vai jūs zināt, kad jūs piezvanījāt? Nē, mēs zvanām pa visu Latviju. Latvijas rādio tiešais ēters. Tā ir ļoti labi. Jā, tā kā arī tā kurioza gadās. Reizēm gadās, ja tev kāds 3 reizes nav aizsūtījis lokos un dilus palasīt, tad tas arī diena nav izdevusies, tā kā cilvēki ir dažādi, jā, tā kā savu brāvēnu es sazvanījis vismaz 3 reizes. Tas mammas brāvu vienreiz sazvanīja, tā kā mamma tā arī sazvanīja, bet viņa priekšnieks nekad necerēja tā. Visu to, lūk, un tad es sāku Norstatās strādāt kaut kādā 18. gadā, jā. Tad mums bija vēl klātienē, viss tātad Zemtāna centrā, tur ar skaistu skatu uz Daugavu. Bija tāds augusta pēcpusdiena. Tur bija tāda loģija, tur bija durvis bija pavērtas vaļās, tad izgāja ārā, uzņēma skaistus skadrus, saulītes spīdēja, mākoņi pāris līdēja, un tad man tiņš doma galvā, reiz jārakstā atzīt. Tas nekas, ka jāveic aptaujas, beidzot aptaujas, un diezgan pa laikam kaut ko uzrakst. Tas telefoni vēl, jā. Cilvēki viņš pagaidīs, man ir jāpierakstā doma, jā. Un tad tapa Zeigovas pār Rīgas jumtiem. Es atnācu mājās, viņš izklausījās tik melodiski, pilnīgi prasījās uzrakstīt dziesmu. Un tā tapa dziesma. Tad es viņu bišku pagājušo gadu apstrādāju, pagājušo gadu bija tā, principā, zvejnieks Intis Špilvar, viņi tur organizē visus, pa laikam dzēšu pasākumus, viņi tā zvaņa Māri, mums tur ir tā un tā, tur ir lido pasākums, tur bija, kam tur jāpiedalās, viņi netiek. Tātad, vai tu negribi? Saku, jā, es gribu, lūdzu, tā, mēs 3 muskatieri, es, Jānis Meņbergs jūtu vitamīns, jā, vēl otrs mūžs. Pie filmēšanas, teikt. Jā, tad mēs visi 3 izveidojam pasākumu, jā, tā kā, jā, tad bija tā pirmā. Tā ir uzstāšanās ar savām dziesmām, visu un tā. Tā, paspēju aizmirst no pavadienu, kur es biju, principā, jā, bet fakts stāstāt par dziesmu, par Rīgas jumtiem un tad tam pasākumam, tad es par dziesmu bišķiņu modernizēju, piestrādāju, pārstrādāju, jā. Un tad tapa 2024. gada versija. Un jau spēlēja mani jokus, viņš saka, ka tu mani neizmanto, tad es atvainojos. Viņš čuč. Jā, viņš jau čuč. Kā ar to runa viņš čuč? Tātad nedrīkst, bet aizvegt nevarēs. Rīgas jumtiem mākoņi slīd, kā pārsējā saules
daudz, brīžiem kā skūpjas, draudīgi raizās, bet tev vienalga, vismazniedām izskaisti, kas kas neizgais, pārīgas jumtiem, mākoņi slīd, apvāsējā saules, koģis bija, kāju balsīs, klausījies savien, varoka aizvējam līdzi skrien, tie paši jumti, tie paši torņi, pretī vēras, namu logi, liekas izšķai, būs kārtās, aizien savi, ļoti klāpu kai, ejam vienkārām garām, kanāla malā, lūdzu barā, uzsīt saule, vēlējas viņos, slēpjas kultūrām un cīņiem, kaut nedaudz, atver šī, attiecas jūtas starp kāpieniem, kā visar, ēter baznīcas, šikāter gaisā, pārīgas jūtiem, bet pilsētā laisties, un tad kaut nedaudz, atver šī, patiesas jūtas starp kāpieniem, kā visar, ēter baznīcas, šikāter gaisā, pārīgas jūtiem, bet pilsētā laisties, pārīgas jūtiem, mākoņi slīd, apvāsējā saules, jūtas spīd, kāju balsīs, klausies savien, roka aizvējam līdzi skrien, tie paši jumti, tie paši toņi, pretī vēras, namu logi, liekas izvišķai, pilsētās, attiec savi, ļoti vērtumai. Jā, tekstā bišķiņ, tad nedaudz korekcijas bija, vietējoši sapratu, ka sākotnēji bija dažas punktenē raksta teksta arī Ines, viņas ļoti paši. Barīgas jumtiem, mākoņi slīd, tāpās sejā saules koži spīd, kāju balsīs, klausījies ar viņiem, roka aizvējam līdzi skrien, tie paši jumti, tie paši toļi, pretī vēras, namu logi, liekas izvišķai, pilsētās, attiec savi, ļoti klātu mains. Zvejas rīnas, jā, es viņus nocitēšu, bet šī brīdī es pat pilnīgi apmūšu, ka nebija tās rīnas, kurām tur bija jābūt vispār, ka es domāju, ka es viņus dziedāšu. Nu, to taču sacerēji. Jā. Īstais dziedīgs. Uz vietas. Jau uz vietas pat taisnu. Nu, nevajag rakstīt. Pierakstīt nevajag, bija viss. Jā. Nāk ārā. Liepziedu laiks. Liepu ziedi smarža skaisa, putni debesis jumā skrien, raudzējosies tavā gaisā, matos vēji šaukas sien. Saule tavās acīs atmirds, tava sirds kā rožu dārs, jūnijas jūļus teic satikt, jaunai dienai rodas plāns, bites ziedi kausos odā, taureņi mums apkārt slīd, rokas sniedz tev zemeņogas, karsta sinībā mīt spīds, dūdo valoži un staigā, nebaidās un vēro mūs, piepildojas tavas gaidas, kas vēl nebija, tas būs. Liepu ziedu smaržā spinot, mūsu soļi ielā klauds, dienas spovi atratinot, horizonts uz priekšu sauc. Es kā ozols, tu kā liepa, nesatricināms un spēš, saules lēkti, svelmi, rieti, pildās mūsu dzīves plēsti. Katrai lietai ir savs laiks. Silts kļūst laiks un zaļo koki, atvēršinoši šauko vējš, liecas varavīksnes loki, mākoņi, kad lietu vērš. Krāsās teriņi tik koši, smaržu vilnis gaisā vīd, vasara nāk mirdzot spoži, pavasari pavadīt. Taureņi slīd viegli gaisā, ziedu kausos bites dūds,
Tu man uzziedi tik skaisti, mūsu jūtu upe plūst. Esmu cīrulis, tu griezi, cauri pļavai slīdam mēs, konstruējam dzīves sliedes, vilciens brauks un pieturēs. Tilti, vareni un stipri, pāri atvariem mūs nes. Dažādi ir dienu cikli, daudzveidīgas atbildes. Izgaist apumību smagums, putekļiem klāts posms vaigs, paslēpes to spēlēt labums, katrai lietai ir savs laiks. Smaržu terapija. Citās arī jau intelektuāli, man ir tādi jauki skaisties ritmisku slēziņi. Pēc tam varēs arī kaut ko pēc starpām paklausīties, ko intelektuāli uztaisīs tā. Smaržu terapija. Es ar tevi, tu ar mani, tvanu visapkārt ziedu zvani. Smaržu vilnis vējā ceļas, virpuļo un rīko dejas. Magnolija kalnu ķirses, tūpēs sasēduši mirkļi. Spirta saula ieva ziedos, auļojoša sirds skrien briedos. Burvību laiks dienai piedod, savu roku tu man iedod. Vienoti uz viņa viena, esmu daļa tava miera. Fonā ezers liegi čavo, viņus krastam pretī skalo. Strazdas vilpo dziesmu jautru, izzudis mums bikls kautrums. Šūpojamies mēs ar vēju, tevi noturēt es spēju. Smaržu asums sejā dvašo, tveram ziedonimies plašo. Ir tik skaisti, ir tik labi, dungo kopā tu ar mani. Līksme tauriņš pārnos ceļas, mīlestība pirmo seja. Ceriņas ziedu laikā. Līksmes saules starps diena, tavos matos jautri piņi. Es ar tevi, ne tu viena, mīlestība jālatina. Tevī magnolijas sārtums, čiršu ziedu baltums vīts, ziedonis jauc mūsu prātus, tavās acīs mirdzums glīts. Pienenes kā zelta pogas, galvas saulē augstu ceļ, tikpat gaišas mūsu domas, dzirksti sirdī saldu lej. Liegi baltas mākoņu pūkas, debesis jumā viegli slīd, valgmi pasmiļos no krūkas, tevi slāpēs padzirdīt. Zebeze no rītiem kūko, laimi dāvina pats Dievs, es pie debes dodos lūkot, atplaukstu kā cerīcins. Un tad arī bija tā, ne šis gads, laikam ne pagājušais, bet aizpagājušais gads, arī blocējums skaisti sāka ceriņas ziedēt sētā blokus terasē, jā. Un ceriņos ielaidās balts taurenis, un tad man tāpēc dejolos ceriņos balti taureņi dejo. Ceriņos balti taureņi dejo, debesis liegi mākoņi klāja, esmu gatavs doties ceļā, pieturā tavā man jāpiestāja. Garām aizslīd liepas, bēze, lēpes ezerā zeltaini mirdz, sapņaini lūkojos tavās acīs, straujāk iepūkstas mana sirds. Ruģu puķēs magonēs nirsim, viršu ziedos mums bites dūks. Ziedus pūksim, vainagus pīsim, treideviņu spētu, enerģiju gūt. Saules kā zemenes, tavas kūpas, manās rokās ir deviņu mieru spēks. Laimi dzersim no sajūtu krūkas, gūsim to, kas mums atvēlēts. Nošķirsim sēnavas no graudiem, kā auss dzīves kvalitātes rūks, kā stārci lidosim pāri laukiem, piena upes ķīšeļa krastos pukst. Un arī brocējos diezgan daudz, mums ir āgavas, un katru gadu skaisti zied, šogad ir nābols, nezinu, kā ir citiem, principā, bet mums šogad ir kaut kā baigi, nu, daudz, bet maz, teiksim tā. Mums citreiz ir tāda lielāka un ēda, bet šobrīd es to principā šogad neesmu apējis nevienu augu, tāpēc ka īstenībā nav trīs kārtā. Jā, un te man tāpat zeļgaus kā ābeļziedu plaukst arī vienu gadu. Laiks ir tik jauks un ābeļziedu plaukst, rāmāks kļuvis pavasaris siltuma valsts, kas vienam kļuvis maz, tas citam daudz, laiks norūda mūs, līdz ar pārmaiņām audz. Debesis jums mākoņiem klāts pelēki balts, mūsu tikumu un paradumu pakavi klaudz, cik apavu jau nav izdeldēts un jaunu auds, neuztraucies par patērēto izvēļu vējš šauts.
vērtīgie graudi starp pelniem un pelavām, uzmanīgi ļauties savām ierastajām vājībām, starp personālijām un klajām demonstrācijām, starp inovācijām un dotajām rekomendācijām, atvēlēti mirkļi tavām un manām konsultācijām, neļaut sadegt un degradēties mūsu pulsācijām, caur vieglajām ābeļziedu plaukuma vibrācijām, paudžu pauzēs topot stiprai etniskai nācijai, nepārspējamai elegancai un vēlam Latvijas šarmam, uzticīgiem mums būt, veidojoties spēcīgai karmai, pretī pārmaiņu sniegam un stingzinošām nakts saunām, nekad nevar zināt, kas rīt nāks pār mūsu abu galvām. Mūsu viedums, kā ābeļu tēvā Gracielos un mūstoši cēls, ciemums jau manos matos, sārtums tavos vaigos kvēls, to dzīves sparu un ziedēšanu nevar ābeļu ziediem liekt, caur ziedu trausumu viņas sirds siltums un raisās prieks. Jā, un tad daži zeļoļi, kas ir izlasām arī šajā jaunajā kokkrājumā Līgo mana Latvijas zeme. Un tad arī laikam mēs no pirmajiem zeļoļiem, kad es iedomāju, ka es tajā kokkrājumā gribētu iepublicēties, tad ir tāda paša nosaukuma Līgo mana Latvijas zeme. Arī jauka mākslīgajā intelektā, un arī ļoti patīk šī dziesma. Līgo mana Latvijas zeme, gaisa šonakt paliek debesis, balta gaisma dejo, uguns liesmas vējā klejo. Rotās māja, rotās sēta, Jāņa zāles raisa spēku, ozolo zari grezno vārtus, mīlestība pārņem prātus, mīlo ceļas pļavai pāri, dziesmas aizskan tuvi tāli, daļas meitas, stalti dēli, Līgo vainagos nāk cēli, ezer peldē skaistums garo, ļaužu acis priekā staro, jautrā dejā aizdib kājas, nakts ar rītu sarunājas, puto aus, galdā sieri, līksmojot pat izzūd mieri, Jānu rīts nes saules lēktu, pēc nakts emociju vētrā. Maģija. Arī šo dziesmu es jau intelektuālais vai apmierināts ar rezultātu. Aizsēta mākoņas, kalmaino sauli, ābeļu pazarēs vilkoja vējš, rožu ziedos sapinās maldi, teresai sēdēja svētīgums spēš, apluku roku, es lieku tev pleciem, lopojos acīs un virmoja gaiss, ļāvāmies svētdienas tikumiem veciem, kopā ar tevi ik mirklis ir skaists. Lidoja tauriņi, zumēja bites, erickiņš dziedāja dziesmu ar vienu, vērāmies plašajā debesu jumā, cik mākoņi strauji pār galvām skrien. Iznira mēnesis un meklēja sauli, kočeti pasmaidot, staroja tā, sabiesas kumjas, kā degoši prauli, tu vilinoša, kā vasara. Maguļu sārtums un pīpeņu gaišums, paparšu zaļums un deviņvīru spēks, apņēma abus un raisījās maigums, maģija čukstēja, riskēt ir vērts. Tad arī vienu pavasari, es arī tam staigāju un domāju, ko nu varētu tādu pavasarīgo uzrakstīt. Tad vienu brīdi arī man prātā bija Anna Saksas, tātad pasakas par ziediem, jā, savā laikā bija, jā. Un tad es arī centos uzrakstīt kaut ko tādu, jā, par pavasarīgi, tos zaļumu, to dzeltenumu, tāpat zejovi starp dzelteno un zaļo. Apstāties uz mirkli, starp dzelteno un zaļo, pļavu tāli smaržojošā vējā un aizskar plaukstām, pieneņu ziedos atspīdošos mākoņus. Tad aizpūks līdzi ezera straumi ūdeņos mutuļojušām tērcītēm, kuru airu šļakstiem atskanot, ūdens pilienu šaltīs, cīdrējos ūdeņos, ūdeņš rožu zaļumā, ziedos spoguļojas saule. Tavs iedvesmojošais siluets pār tuvējās apkārtnes kalnu vienmēr lūkojas pēc kā jauna. Viļņu straujumā aizslīdot kaunam, acu mirdzumā starp floru un faunu, mūsu sajūtu laivā gūstam baudu, kur vēlamības kā spāris šaudās un lūgļu pāris ainavā kļaujās.
nerimstošais plūdums un jauda, satraukums prātā un sirdī valda. Mūsu izvēļu viskvēlākajā kalvē, matos iegūst vieglu vēja šauka, kas gan ir tas, kas uzrunā un balsta, mēs neizsīkstošā skaistuma augsta. Enerģija. Iebrienām mēs ziedu pļavā, turpat druvā rudzi zied, es kā bite tavā dravā, dodos laimes mirkļus liet, magones un rudzu puķes, madaras un pīpenes, āboliņš un citas puķes dzenāk kaislas līksmības. Margrietiņu gaišums tevī, manī 9 vīru spēks, saplūst debesis ar zemi, smaržu vilnis spējo cēls. Pašā vidū ozvols slejas, saules staru pieliec viss, pakauni un upes lejas, bērzi staigās vērtelis. Te, zem ozvola mēs abi enerģiju spējam gūt, paradumos dzīvot labi un viens otra vainags būt. Sapinām mēs ziedos gadus, svētums, veselība tvīkst, jauņa zālēs izgais smagums, viss ap mums top dzīvs un īsts. Planējumi. Klīrīgas ir manas vēlmes, noteiktības kroņu spin, planē cauri dienas svelmei, spožas dzirsteļ staru šķiļ, lieki tauriņi sēd liepās, saules siltumu tie tver, skaidrību visās lietās, sajust sirds man strikti cer. Un kā sārta saveņogas, atklātības krūmos zvīl, domas manā prātā zogas, līgani kā ozolzījos. Diena dzied kā lakstīgava, te kā pīles, strikti spēšs, dzērvenes vai saudās savas, piedāvā man dzīves vējš, logam atveru es slēģis, svaigas vēsmas iekšā laist, sarežģīts ir dzīves rēburs, mirkļi nāk un atkal gaist. 4 debes puses manī, katrā vilina, kas skaists, ļauj savai dienai planēt, piepildīts iet viss mans laiks.